Sveicināti, cienījamie skatītāji! Laiks raidījumam skats no Ventspils. Notikumi cilvēki viedokļi. Ēterā Kurzemes televīzija, studijā Edgars Jansons. Ventspils pilsētas doma ir apstiprinājusi galveno finanšu dokumentu 2022. Gada budžetu. Par to, kur tiks pielietots budžets, skatieties sižetā. Ventspils pilsētas doma pagājušajā gada nogalē apstiprināja galveno finanšu dokumentu 2022. Gada budžetu. Pēdējo 3 gadu laikā budžeta ieņēmumi ir samazinājušies galvenokārt dēļ valstu un starpvalstu finansējuma. Arī šogad valsts finanšu politikas dēļ tiek prognozēts samazinājums par 4%. No pagājušajā gada tika mainīta šī iedzīvot ienākumu nodokļa proporcija par labu valstī no 80-20 tika izmainīta uz 75-25, līdz ar to kopējie ietikumi uz visu pašvaldību budžetiem, tas samazināja pašvaldību budžetu ieņēmumus par 100 miljoniem eiro, un nekas nav mainījies arī šogad, arī tieši tāpat šī proporcija, diemžēl, tika saglabāta. Turklāt palielināts tika arī neapliekamais minimums, kurš arī ir ienākumu ietekmējošs faktors. Jaunajā budžetā vislielākie izdevumi ir paredzēti izglītības jomai, pēc tam tādām nozarēm kā sports, kultūra, reliģija. Aizmirstas netiks arī transporta, turisma, dzīvojamā fonda, sociālā un vispārējās pārvaldes pakalpojuma un kārtības nodrošināšanas sfēras. 92 tūkstoši piešķirta Ziemeļkurzemes reģionālajai slimnīcai cilvēku resursu piesaistes programmai. Un tas galvenais ir stipendijas rezidentiem. Kā slimnīca mēs šādu finansējumu veicam jau ļoti daudz gadus. Kādreiz sen apakaļ mēs arī finansējam tehnoloģijas un iekārtas medicīniskās, bet kopš ir iespēja pie Eiropas Savienības fondiem, tad mēs galvenokārt vēršam uzmanību šo cilvēku resursu piesaistes programmu. Pēdējo 4 gadu laikā Ventspils slimnīcai ir izdevies piesaistīt 303 speciālistus. Ar fondu finansējumu piesaistes slimnīcā tiks veikti darbi, lai uzlabotu infrastruktūru, noslēgtu rehabilitācijas nodaļas būvniecību, pārbūvētu uzņemšanas nodaļu un laboratoriju. Grandiozi plāni ir arī ūdens apgādes uzņēmumam Ūdeka. Divas saules paneļa elektrostacijas izbūs, tas ir Talsielā 65 un Zintarielā 52A. Divas kanalizācijas notekūdeņas sūkņu staciju uzstādīšana Mūjcēlā 4 un divi gaisa pūtēju uzstādīšana notekūdeņa attīrīšanas ietaisies Zintarielā 52A. Sporta sfērai tika piešķirta nedaudz vairāk kā 3 miljoni eiro. Šī sfēra organizēs sacensības, sniegs atbalstu 19 sporta klubiem, finansēs augstas klases sportistu atbalstu programmu. Paredzēti ir arī līdzekļi sporta bāžu modernizācijai. Noslēdzies ir arī Eiropas Savienības fondu plānošanas periods. Šajā periodā Ventspils ir aizvadījusi projekts par 231 miljonu eiro, no kuriem vairāk nekā 150 miljoni ir Eiropas Savienības finansēti. Nākamā perioda ietveros ir plānots piesaistīt līdzekļus tādiem jauniem projektiem kā sociālās aprūpes nomu izveidošana vecākiem cilvēkiem, ģimenes izglītības un atpūtas centram un citiem. Turpināsies arī pilsētas infrastruktūras attīstība. Daudz aizmanību bija pamanījuši, ka pagājušā gadā ar lielu pašvaldības atbalstu 27 iekšpagalmos, daudzdzīvokļu māju iekšpagalmos tika veikti vērienīgi sakārtošanas darbi. Un šīs izmaksas, ko pašvaldība finansē līdzfinansējumā, sastādīja gandrīz 450 tūkstoši eiro, tad arī šogad šim projektām tiek atvēlēti prāvi līdzekļi, tie 200 tūkstoši eiro. Un es zinu, ka ir jau konkrētas adreses, konkrēti iekšpagalmi, kur šie darbi tiks pavasarī uzsākt. Tā ir Stradiņa ielā 9, Sarkanojuši ielā 20, Sarkanojuši dambija 21, Tals ielā 7, Ganība ielā 120. Par godu Nacionālās valūtas fondas 100. Gada dienai šogad Ventspilē tiks uzstādīts piemineklis Latā. Kas attiec uz sociālo jomu, tad tajā tiks saglabāti esošie pabalstu veidi un plānots ieviest jaunu sociālās palīdzības veidu, aprūpi mājās vientuļiem pensionāriem un pabalstu sadzīves apstākļu uzlabošanai. Turpināsies arī pilsētas centralizētās siltumtrases atjaunošanas programma. Lielu uzmanību tiks pievērst jaunā inovācijas centra attīstībai. Ventspils pašvaldības budžets apmērs 2022. Gadam ir 64,4 miljoni eiro. 93 punktos Ventspilī ir redzami krāsaini konteineri, kuri paredzēti atkritumu šķirošanai.
Taču Mulsene jautājums, ka vienā konteinerā var likt dažādu veidu atkritumus. Rodas jautājums, vai tie tiek šķiroti pareizi. Skaidrosim sižetā. Ventspils labiekārtošanas kombinācija ir vienīgais atkritumu saimniecības organizētājs Ventspilī. Un ejot līdz pasaules tendencēm, kombinācija ar vien vairāk iesaistās atkritumu šķirošanā. Ventspils ielā šķiroto atkritumu konteineriem sānos redzamas uzlīmes, kas liecina, ka krāsainajā tvertnē ir iespējams iemest vairākus materiālu veidus. Jautājumi, kas gan tā par šķirošanu, ja tiek samests kopā papīrs, metāls un plastmas? Šeit mums ir uzstādīti divi tie pazemes konteineri, jau no tipa, jā. Un arī ir uzstādīti dalīto atkritumu konteineri. Vai šādi vajadzētu izskatīties ideālam laukumam, kur sašķirot Ventspilnieku atkritumus? Jā, šis būtu tas viens no tiem paraugiem, kāds būtu ideāli. Ventspilnieku aktīvu šķiro. Man ir līdzi paņēmies plastmasa. Tagad ko to plastmasu? Tu ir rakstīts plastmas, papīrs, metāls. Tur, kur papīrs, tur iet man arī plastmasa. Jā. Ko mēs jā. Daram ar plastmasu? Plastmasu tā kā atskrūvējam nedaudz to korķīt, tad nu, tā kā izlaižam to gaisu lieko. Viņu tā kā, nu šī gadījumā varam sarūlēt, ja, un to korķītā aizskrūvējam ciet. Un tādā veidā viņš tā kā, nu, mazāk. Jā, un viņš, redzēt, kļūst tilpumā mazāks. Papīrs un plastmas iet šeit, ejam tālāk. Jā. Tā, man ir paņēmies līdzi arī stikls. Ko mēs daram? Plastmasa, papīrs, metāls. Stikls te neiet. Šeit neiet stikls, jā. Ko es daru ar stiklu? Stiklu varam ievietot šī daļajā konteinerā. Vai stiklam, piemēram, pudelēm un burkām mēs būtu vāciņi? Tie jāņem nost? Nē. Var ņem, pudeles ar korķiem var ņem. Jā. To nošķiros. To nošķiros, jā. Devāmies līdz atkrituma izvešanas automašīnai, kas visu, gan sašķiroto ar atsevišķiem reisiem, gan nesašķiroto, nogādā atkrituma poligonā pentuļi. Un te sākas pats interesantākais. Poligonā sen vairs atkritumus neapglabā zem zemes, bet vēlreiz šķiro. Viena līnija pāršķiro parastos atkritumu maisus, kur pieaugti bioloģiski atkritumi, bet otra līnija nodala stiklu, plastmasu un metālu. Kā redzat, tas ir rūpīgs roku darbs. Šī ir vieta, kur ir nokļuvis mūsu maisiņš, tas, ko mēs iemetām tur Aleksandra ielā konteinerā, kurā drīkst sašķirot gan plastmasu, gan metālu, gan papīru. Atkritumi dodas pa lentu, jau uz vibros sietu, nobirst smalkā frakcija nos, un pēc tam tiek pa lentu padot tālāk uz pāršķirošanu. Un šeit jau var redzēt reālo materiālu, kas tiek savākts un pēc tam tiek saķīpots un nodots tālāko pārstrādi. Tas ir unikāls rūkdarbs? Jā, jau tā materiālam jābūt ir nu, pareizi sašķirotam, jā. Tikai tad viņi pieņems pret? Tikai pieņems, jā. Uzstādīt magnēti, jā, kas metāli tā kā nodala atsevišķi. Redzēt, kad vairāk ir roka darbs nepieciešams tīri uz PET pudelēm. Tālāk tur aiziet papīrs. Jā, tad ir konteinerā tālāk uzkrājās papīrs. Jā. Bet tur pašā galā pirstum gluži kā pelni, kas tur? Tas ir materiāls, kas tiek nodots uz švenku, kas tiek sadedzināts. Jā. Šobrīd Ventspils novada, un ne tikai Ventspils novada iedzīvotāji atkritumu maisiņus, sašķiro tā, ka gandrīz viss tiek pārstrādāts. No bioloģijas grodas gāze, ko izmanto apkurē plastmasu, stiklu, audumu, metālu, kartonu, izved no Ventspils pārstrādē. Tāpēc atkrituma šūnas poligonā, kas redzams virs zemes šobrīd ir iekonservēts, un stāv kā atgādinājums tam, ka vēl netik sen mēs atkritumus nešķirojām. Cilvēkiem, kuriem nav patstāvīgas dzīves vietas, ir iespēja vērsties Ventspils sociālajā dienestā pēc palīdzības. Par to, kādu palīdzību viņu var saņemt, skatieties sižetā. Cilvēkiem, kuriem nav patstāvīgas dzīves vietas, ir iespēja Ventspils sociālajā dienestā vērsties pēc palīdzības. Sociālais dienests piedāvā gan dažādas risinājumus, lai uzlabotu dzīves kvalitāti, gan lai palīdzētu izkļūt no problēmām. No pakalpojumiem, protams, pirmais un svarīgākais būs nakts patvērsmes pakalpojums. Šis pakalpojums kļūst ļoti aktuāls tieši augstajos ziemas mēnešos, arī pavasarī, vēlā rudenī. Šobrīd patvērsmē uzturās apmēram 15 cilvēki, un lai šo pakalpojumu saņemtu, ir jāatnāk uz sociālo dienestu, jāuzraksta iesniegums, nu, un tad arī mēs līdz ar to varam cilvēkam piešķirt šo pakalpojumu.
Ventspils pilsētas pašvaldības sniedz iespēju personām, kuras ir nonākušas krīzes situācijās, piemēram, palikušas bez mājām, bez tuviniekiem un iztiks, vai atgriezušās no ieslodzījuma vietas saņemt siltu ēdienu, piešķirot pabalstu zupas virtuves izmantošanai. Lai saņemtu pabalstu, ir jāvēršas Ventspils sociālajā dienestā. Silts ēdens Ventspilniekiem ir pieejams trīs izdalas punktos – Platajā ielā 11, Loča ielā 8 un Tārgals ielā 37. Punkti ir atvērti pirmdienās, trešdienās un piekdienās. Ja cilvēks ir bez mājokļa, bez pajumtes, nav nekāda ienākuma, var nākt arī uz sociālo dienestu un nokārtot GMI pabalstu. Tātad tas ir pabalsts cilvēkiem, kam nav nekāda ienākuma. Un, protams, visās dzīves situācijās, īpaši krīzes situācijā, mēs arī sniedzam sociālā darba pakalpojumu. Tātad cilvēks nāk, izstāsta, kas ir tā lielākā problēma, un sociālajie darbinieki sadarbībā šo klientu strādā, lai risinātu sociālās problēmas. Protams, mēs sadarbojamies ar ļoti daudzām institūcijām, tajā skaitā arī ģimenes ārstiem, strādājam, ja ir darbs nepieciešams ar tuviniekiem, ar slimnīcām. Tas ir tāds ļoti plašs jēdziens. Lai sociālais dienests varētu piešķirt pabalstu, klientiem ir nepieciešams persona apliecinošs dokuments. Ja šī dokumenta nav, tad sadarbojoties ar pašu klientu un pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes, Ventspils nodaļu, pase vai ID karte tiek nokārtota. Ja cilvēkam nav spēkā esoša certifikāta, tad var rakstīt iesniegumu un ievietot iesniegumiem paredzētajā kastītē. Protams, krīzes situācijā darbinieks, ievērojot visus epidemioloģiskos noteikumus, pieņems cilvēku klātienā, protams, lietojot masku. Tad, ja cilvēkam ir šis certifikāts, tad arī varam pieņemt klātienē. Pēc Lindas iesaunietas vārdiem gan nakts patvaršanas, gan zupas virtuves pakalpojumi īpaši aktuāli kļūst gada augstajos mēnešos. Viņa uzsver, ka precīzi statistikas, cik cilvēkiem būtu nepieciešama sociālā palīdzība, nav. Jo ne visi, kam ir nepieciešama palīdzība, vēršas pēc tās. Pamatāti esot darbspējīga vecuma cilvēki. Šodien ziņās tas arī viss. Lai patīkamas brīvdienas, tiekamies pie televīzijas ekrāniem jau pirmdien ar jaunām ziņām un aktualitātēm no Ventspils. Visu labu!